Stāsts par sievieti, kur ir sapinusies savās domās un meklē patiesību, bet vienlaikus slēpjas no tās. Tā par savu lugu izsakās franču autors Florians Zellers, kura darbu Inters Rešetins izvēlējies savam otrajam iznācienam Dailes teātrī režisora lomā. Man svarīgi ir līdzīgi tā kā medicīnā. Nevis ārstēt sekas, bet meklēt cēloņus. Florians Zellers ir iedevis materiālu un tā aizberga neredzamā daļa, kuru mēs 2 mēnešu laikā ar aktieriem esam mēģinājuši piepildīt, tā mani saista. Mēs meklējam cēloņus viņa rīcībai. Un tas jau ir tas, kas veido šo stāstu. Annai autokatastrofā iet bojā vīrs, ar kuru kopā nodzīvota 20 gadi. Paliekot vienai, sieviete sāk mocīt šaubas par līdšanējo kopdzīvi un viņa ieslīgst drudžainos patiesības meklējumos. Izrādas intriga, stāsta atrisinājumu katrs var izvēlēties pēc sava prāta. Autors skatītājiem atvēlējis brīvas interpretācijas iespējas. Mūsu iztēle, mūsu fantāzija varbūt reizēm spēcīgāk par dzīves realitāti. Par to ir izrāde. Un tas, protams, ir katra pašziņā, cik tālu mēs ļaujamies savai iztēlē, savai fantāzijai. Bet tas ir jautājums arī par mākslinieku, rakstnieku, aktieru fantāzijas pasauli. Jo tas ir tas, ar ko mēs sev barojam savā darbā. Un tad vienmēr ir tas jautājums, cik tālu mēs esam patiesi, cik tālu mēs ņemam no savas dzīves un cik tālu mēs izdomājam. Un tur tā robeža ir ļoti trausla. Neuzbāzīgu, bet niansētu un noskaņu radošu mūziku sacerējis Juris Vaivots, bet aktieru spēles laukumu iekārtoja scenogrāfs Kristiāns Brekte. Inters Rešetins jau savā otrajā izrādē apliecina, ka ir ļoti mērtiecīgs režisors, ka viņš ļoti pārdomā visus sīkumus savās izrādēs, ka viņam ir pārliecība par to, kāda stila, kāda veida izrāde viņš vēlas redzēt un ka viņš to arī ir spējīgs realizēt. Un savukārt man ļoti patīk, ka mūsdienās tajā trokšņainajā laikmetā kāds ir spējīgs tādās klusās un ļoti cieņpilnās intonācijās runāt par divu cilvēku savstarpējām attiecībām. Vēl pirms zviedu režisoru Ingmāra Bergmane lūgas laulības dzīves ainiņas iestudēšanas Dailes teātrī, tēmu par sievietes un vīriešu savstarpēji sarežģītām attiecībām veiksmīgi ir aizsācis arī Inters Rešetins. Līga Gaigala, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.